darba vide. Par to secību, nu, tā ir praktiski mūsu ekspertu grupas izvēle, bet iespējams kādā uzņēmumā ir savādāk un bija pārdāvi pirmajā vietā, bet, nu, kādā ziņā mums tā pirmā lieta bija ergonomiska darba vide. Katrā uzņēmumā droši vien nozīmē kaut ko citu. Teiksim, modernākos uzņēmumos tas tiek realizēts plašāk, teiksim, uzņēmumos, kur mazāk iespējams finanses pieejams, tur ir, nu, tas viss ir šaurāk, bet, nu, kopumā vismaz tas idejiskais virziens ir skaidrs. Tālāk ir elastīgs darba laiks, kaut gan Latvijā, nu, man liekas, diezgan grūti šobrīd tā precīzi nodefinēt. Ārvalstīs varbūt to vairāk jau sāk piemērot, bet, nu, kādā ziņā tas ir tas, ko cilvēki sāk izjust, ka tas būtu, teiksim, viens no motivējošiem faktoriem. Tad ir atpūtas telpu ierīkošana, ūdens, tēja, kafija, nu, kaut kā ļoti viss kopā ar to, kā cilvēks jūtās tajā brīdī, kad viņš īsti nestrādā, bet tāpēc laikā vēl joprojām nav mājās, un nu, faktiski tas varētu cilvēks motivēt. Iespēja nodarboties ar sportu, ne tikai ārpus darba laika, bet arī darba laikā un darba vietā. Aprīkotu virtuvi, bezmaksas autostāvvieta, nu, kas ir kā daļai nepieciešamība. Un droši darba vide un iespēja personificēt darba vietu, nu, kas... Par šo jautājumu mēs diezgan strīdējāmies, bet, nu, tas droši vien kā atšķirās. Gan, teiksim, front office darbiniekiem un back office darbiniekiem ir, nu, teiksim, daudz vienkāršāk to izdarīt nekā bankā pie teiksim, apkalpošanas sfērā strādājošiem. Nu, kopumā tā tas viss izskatās no mūsu viedokļa.